ietekmē. Mēs zinām, ka vārds ir attēls. Kad tu saki konkrētu vārdu, tu redzi konkrētu attēli, tā? Jā. Tu redzi attēli. Un katrai personai tas ir atšķirīgs. Nav svarīgi, vai cilvēki apzinās ceturto dimensiju vai ne, attēli aizpilda katru cilvēku galvu. Ja kurā veidā mēs domājam, mēs redzam attēlus, pareizi? Kad tu domā par, piemēram, par kādu tuvinieku, tu jau viņu redzi? Jā. Galvā tu redzi attēlu, tēlu tu redzi to. Kad tu domā, piemēram, par kūku, kur tu gribēji ēst, tu jau redzi to kūku, pareizi? Nu, kad tu par viņu domā. Nu, tā ir. Tāpēc mēs redzam, mēs sākām, izsakām kāds vārds, un mēs visu to, ko izsakām, un to, ko runājam, mēs redzam attēlu savā galvā. Ja cilvēks nestrādā pie savas domāšanas, viņš būs piepildīts ar negatīviem attēliem. Tāpēc mums ir jāstrādā pie pozitīvas domāšanas. Un kā to izdarīt? Kā to izdarīt? To mēs šodien noklausoties šo runu, šīs manas pārdomas uzzināsim. Šodien mēs mācīsimies. Un šodien mēs saņemsim vārdu. Saņemsim vārdu. Mēs zinām, ka iesākumā bija vārds. Iesākumā Dievs radīja debesis un zemi, un zeme bija neiztaisīta tukša, un tumsa bija pār dziļumiem, un Dieva gars lidinājās pār ūdeņiem, un Dievs sacīja, lai to gaisma un gaisma tapa. Dievs teica vārdu, un svētais gars radīja. Visu radīja. Ko Dievs teica, to viņš radīja. Ir tā Bībelē rakstīts. Pirmā mūsu pašā Bībeles sākumā, ja tas ir rakstīts. Tikko atveram Bībeli, kā mēs lasām, tur tas ir rakstīts. Iesākumā Dievs radīja debesis un zemi, un tā tālāk. Un Dievs sacīja, lai to gaismu un gaismu tapa. Un Dievs sacīja, ka to, ka un tas arī tapa. Un arī ar vārdu tiek virzīta visa mūsu dzīve. Visa mūsu dzīve virzīta ar vārdu. Kad mēs pieņemam vārdu, notiek brīnumi mūsu dzīvē. Mēs pieņemam vārdu. Tāpēc, ka vārds ir visa sākums. Ka vārds ir visa sākums. Vārdam ir milzīgs spēks vārdiem. Ko mēs runājam, izsakām vārdiem, kurus mēs pārdomājam, tiem ir milzīgs spēks. Jo Bībele to saka. Jāņa, pirmā nodaļa, 1:3 rakstīts. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Tas bija iesākumā pie Dieva, un caur viņu viss ir radies, un bez viņa nekas nav radies, kas ir. Bez Dieva nekas šeit nav radies. Un iesākumā bija vārds. Vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Sākumā bija vārds, un viņš bija Dievs, un tas arī viss. Caur viņu viss ir arī radies. Kas ir vārds? Jāņa 1:14 lasām Bībelē. Un vārds tapa miesa. Un mājoja mūsu vidū, mēs skatījām viņam godību, tādu godību, kā tēva, vienpiedzimušā dēla, pilna žēlistības un patiesības. Vārds tapa miesa. Mēs sakām Jēzus, un Jēzus, var teikt, ir mūsu vidū. Jēzus pats ir savā vārdā. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, vārds bija Dievs. Un kad Dievs radīja visu, viņš radīja savu vārdu. Un vārds tapa miesa. Bībele saka, vārds tapa miesa. Vārds tas ir attēls. Tas ir attēls. Tā jau ir pareizi. Loģiski arī. Ka mēs par kaut ko domājam, mēs redzam to. Visu, ko mēs domājam. Visu domājam. Kad mēs sakām konkrētu vārdu, mēs redzam konkrētu attēlu. Ir vienkārši, pareizi. Vienkārši. Piemēram, kad tu runā par baznīcu, tev ir konkrēts attēls galvā. Bet katram ir atšķirīgs, pareizi. Interesanti. Tu runā pa vienu to pašu lietu, ja? Bet katram ir atšķirīgs tas attēls. Man ir viens attēls galvā, tev galvā cits, pareizi, cits attēls. Tāpat par traudzi runājot. Piemēram, kad mēs runājam par mašīnu, ja? Vienam cilvēkam ir viens attēls galvā, otram cilvēkam ir cits mašīnas attēls. Mārtiņ, kāds tev mašīnas attēls galvā? Mārtiņam noteikti tāda mašīna zatās galva, kāds viņam patīk, kāda mašīna. Kristapam, kāda viņam patīk, kaut kāds Lamborghini, vai kaut kāds, viņam varbūt
atkal BMW galva, man atkal varbūt Ferrari galva, zini, katram, kas ir tuvāk pēc sirds, tāds attēls viņam galvā, kad tu runā par mašīnu. Tas ir normāli, pareizi, ka tā uzreiz parādās tā mašīna galvā, kuru tu redzi, par kur tu domā. Domās par žigulīti, tās žigulītes parādīsies. Jā, attēli piepildi katru cilvēku galvu. Nu jā. Vai zina, vai nezina cilvēku arī. Zetu tās dimensijas principi, bet vienalga attēli piepildi cilvēku galvu. Vai tu zini, vai nezini tos principus, vienalga tev attēli piepildi. Un ja cilvēks, es sapratu, neieņem aktīvu radošu pozīciju, viņu obligāti piepildīs negatīvā tēla. Negatīvu. Kāpēc? Tāpēc, ka viss inertais, pasīvais ir pieejams sātanam. Saprot? Vēlnam. Gan pozitīvie, gan negatīvie tēli obligāti pēc ceturtās dimensijas likumiem kļūst par miesu. Tas materializēsies mūsu dzīves apstākļos. Tas viss ir reāli pa īstam. Mums šādas lietas jāapzinās. Jo bieži vien cilvēki ir palaiži visu pašpūsmā. Kā ir, tā ir. Bet cilvēks ir radīts pēc Dieva tēlu un līdzības, saproti? Un Dievs caur cilvēku rada viņu dzīves situāciju, dzīves apstākļus rada Dievs. Viņš virzās ar tavām domām, ar taviem attēliem, kur tu redzi, un viņš rada. Viņš savu tevīm viss rada. Viņš bez tevīm tavā dzīvē neko nerada. Ziniet, Dievs tavā dzīvē rada tikai savu tevi. Savu tevi, savu mani. A cilvēki pašplūs man. Domā, ka viss tā būs kā liktenis lēmis. Ne, tā nav. Mēs paši radam savu dzīvi, paši veidojam savu dzīvi, paši. Caur domām, caur attēliem. Tāpēc ir svarīgi domāt vai nu pozitīvi vai negatīvi. Domās negatīvi viss piepildīsies, negatīvais. Domās pozitīvi piepildīsies viss tavā dzīvē, materializēsies viss pozitīvais. Kā labāk, negatīvas lietas tavā dzīvē ienāk vai pozitīvas ienāk? Un ja mēs pieļaujam negatīvus tēlus savā galvā, pieļaujam. Zin kā, ir jau tie tēli, jau rodās tam negatīvi, pareizi? Un ja mēs pieļaujam, ja mēs nestrādājam pie savām domām, mēs pieļaujam tos negatīvos tēlus, tad viņi riņģo pa tavu galvu, tie negatīvie visu laiku tev maisās pa tavu galvu, un viņi vēja tavu dzīvi. Tādu rāda. Negatīvu pilna. Tu, kad teici par to sievieti, kas tur rājās visu laiku, viņa ir pilna galva negatīva tāda. Viņa tādu, viņa nemāk citādāk nemaz runāt, viņa ir negatīva, viņa izsaka negatīvas vārdas, viņa pārbeta rāja, viņai visu laiku pa galvu te negatīvās domas, un tad viņa negatīva arī tā dzīvo. Kā cīnīties pret tādām negatīvām domām? Jā, pret tādām jācīnās. Tāpēc mūsu domas, mūsu prāts ir mūsu cīņas lauks. Ja nomaina tās negatīvās domas pret pozitīvām, ja mācās nomainīt, Bībelē arī to māca, kā to izdarīt. Ja, ja viņa negrib un visu laiku tikai uz tevi. Tāpēc, ja mēs nākam pie Dieva, un tāpēc jau Dievs mums māca, tāpēc mēs klausamies šīs svētumas, un mēs pieņemam lēmumus un mainam savu domāšanu. Mēs klausamies, ko es tātad runāšu, klausīsimies, un rezultātā mūsu domāšana izmainīsies, ja mēs vēlēsimies. Jo ieiešana ceturtā dimensijā ir saistīta vienmēr ar tēliem. Ceturtā dimensija, tad tā ir garīgā dimensija, tas ir tie garīgie principi, garīgā likuma. Pirmās trīs dimensijas ir fiziskā pasaule, materiālā pasaule un ceturtā ir garīgā pasaule. Un garīgā pasaule, to mēs saucam par ceturto dimensiju, un tā darbojas ar mūsu domām. Dievs neko nedara, apējot mūsu domas, viņš vienmēr virzās un dara viss ar mūsu domāšanu, ar mūsu domām. Arī tad, kad tu slavē Dievu dziedzi, es tev jādomā, ko tu dziedi. Jo nav jēga dziedāt un nedomāt, ko tu dziedi. Jādomā par tiem vārdiem, ko tu tur saki. Kustināt mūti. Tu lasi Bībele, vari? Tu lasi, ja tu nedomās, ko tu lasis. Nav jau jēga tam, ko tu lasi. Tu vari apliecināt tās rakstvietas no Bībeles, tā esi visu dienu skaitīt. Tev nekādi jēga, tāpat to tēvreiz. Tu vari skaitīt viņu un skaitīt. Ja tu nedomās par tiem vārdiem, ko tu saki, nav nekāda nozīme. Dievam svarīgi, ko mēs domājam, domas mūsu, domas, viņš darbojas, svētais gars virzās, Dievs virzās ar mūsu domām, ar mūsu pozitīvām domām. Caur negatīvām domām virzīsies sātans,
Tas viss sabojā atgribu. Ar pozitīvām virzīsies Dievs. Dievs ar negatīvām domām nevirzīsies. Viņš jau grib labu cilvēkiem. Sātans grib visu sabojāt, visu izpostīt cilvēku dzīves. Tāpēc mums ieņem aktīva radoša pozīcija. Mums pašiem tas jāieņem, pašiem. Caur mūsu zināšanām, caur saprašanu, mums jāieņem šī pozīcija, lai Dievs varētu virzīties. Ja mēs neieņem šo aktīvo pozīciju, ieņemam citu pozīciju, tā ir pasīva tā pozīcija, ir pasīva un atveras durvis priekš vēlna. Ja mēs pieņemam pasīvu pozīciju, nevis radošu tādu iedvesmojošu pozīciju, zini, kā Dievs var kā uzvarēt, es viņš grib, lai tu ej uz priekš, lai tu ej un cīves, tad tu tādu pozīciju ieņem, tad Dievs ar tevi virzās un darbēs, bet tu ieņem pasīvu pozīciju, nu, tādu, tad tu atver durvis sātanam, atver durvis vēlnam. Un tevī sākās šie negatīvie tēli tevī. Tu ļauj tiem negatīviem tēliem, pieņēmis pasīvu pozīciju, un tev par galvu nu, riņķo šie negatīvie tēli. Slikts viss, notiks tas, un notiks tas, un zini, beigās arī notiek, ziniet? Ziniet, domā visu laiku sliktu, domā par saviem tuviniekiem, par radiniekiem, un beigās brīnēs arī viņiem viss notiek slikts. Vai ja tu ieņem radošu pozīciju tādu, ka tavi bērni ir plaukstoši, ka viņiem viss sanāk, ka viņiem viss izdosies, ka viņi ir brīnišķīgi, ka viņi ir spēcīgi. Viņi arī tādi būks. Tas pats par saviem sunīšiem. Ja tu domās, ka tavs sunīts neko nevar, neko nespēj, ka viņš ir muļķis, viņš arī tāds muļķis būs. A ja tu teiki, ka tavs sunīts ir vislabākais, visgudrākais, visskaistākais, viņš paliks arī visskaistākais, bet tu brīnīsies, o, ka man ir skaists sunīts. Un viņš man ir gudrs, jo tu visu laiku saki, man ir gudrs sunīts, man ir skaists, man ir gudrs. Tu visu laiku viņam saki, tas viss materializējās, saproti, viss materializējās. Viss tas materializējās, un tā arī notiek dzīvē. Tas jau par katru mums pašu, ka tu arī pats sevi pats, ka tu pieeji pie spoguļu sevi skaties. Es jau agrāk to ir teicis. Tu skaties, tu redzi sevi smuku, skaistu, un tu tā saki, tu tādi arī jūties pareizi, un tu arī tādi eji, un tu ir priecīgi. Ja tu visu laiku teiks, cik es neglīti izskatot, cik es esmu, un tur ir tāds neglītis būs visu laiku. Es esmu skaists, smuks, es esmu tāds kā neviens, neviens nav tāds kā es esmu šedērus. Jo viss iedomājas, visā zemes lodē otrs tāds nav kā es. Katrā viss savs tur. Labi, vienam ir garāks degums, vienam īsāks, tas nav būtis, bet man, tāds kā man nevienam nav. Ot tā. Tāpēc. Ka tie negatīvie tēli iēdas mūsu galvā, un tie nonāk mūsu zemumziņā, un mēs tādi kļūstam. Tāpēc mums vajag mainīt šo pozīciju. Uz radošu pozīciju, uz tādu iedvesmojušu pozīciju. Zini kā, man agrāk lūkšana bija, kad es vēl to visu nesapratu. Man bija tāda lūkšana, ka tikai slits kaut kas šajā dienā ar manī nenotikt. Es kā lūdzu Dievu, es tā vienmēr teicu. Dievs, kā tikai kaut kas slikts manī nenotikt. Es neko tur nedomāju, kas tur labs. Galvenais, kā tikai nebūtu slikti. Kā tikai nebūtu slikti. Un es biju palicis, ka tā jānotiek, un tā arī es dzīvoju, ka tikai nebūtu slikti. Un viņam tevi iet, tas tevi prātā, un tu visu laiku tās domā, ka tikai man nebūtu slikti. Un beigās tieši otrādi. Daudzreiz arī sanāk slikti, jo tu visu laiku tu pa to tikai runāt, ka tikai nebūtu slikti, ka tikai nebūtu slikti. Un beigās paliek slikti. Tu sev pats iestādi sev galvā tātos. Bet kā to izmainīt? Tad mēs parunāsim, kā to var izmainīt. Mums ir jābūt, kā jau teicu, aktīvai, radošai pozīcijai pirmkārt. Jo mēs paši varam radīt un veidot mūsu dzīves apstākļus. Veidot tos apstākļus, kādus mēs vēlāmies. Mēs paši to varam izdarīt. Saprat? Paši varam radīt to, ko mēs vēlamies. Nav forši? Forši. Mums ir radošas spējas. Mēs esam pēc Dieva tēla un līdzības. Saprat? Dievs teica, viņš radīja cilvēku pēc savu tēla un līdzības. Ja jau Dievs to var, tad viņš savu tevi to arī var pareizi. Jo tu esi pēc viņa tēla un pēc viņa līdzības. Tu neesi Dievs, bet Dievs savu tevīm darbojas. Viņam vajadzīgs tu. Viņam vajadzīgs kanāls, saprot? Dievs neko nedara tavā dzīvē apējot tevi.
Viņš dara visu caur tevi, caur tavām domām, caur taviem attēliem, tavā galvā. Dievam vajadzīgs tu kā kanāls, saproti. Ko viņš, apējot tev, ko viņš darīs? Bez tevis? Ja viņš tevi radīs, viņš radīs tevi, lai viņš virzītos caur tevi. Caur tavu domu, caur tavu prātu. Tāpēc Dievs, es saprotu, neizdarīs nevienu brīnumu tavā dzīvē. Neizejot caur tavām domām un caur tavu ticību. Viņam vajadzīgs ir tavas domas, ir tava ticība. Caur tavas ticību mēru darbojas tas kungs. Nesat Bībelē tu ievērojuši, ka caur tavu ticību darbojas tas kungs. Viņš vienmēr saka, Bībelē saka, vai jums notiek pēc jūsu ticības. Nav tā rakstīts? Jā. Lai jums notiek pēc jūsu ticības. Notiek kaut kāds brīnums. Lai notiek pēc tavas ticības. Tas atklājas neredzēju, viņš teica, lai notiek pēc tavas ticības. Un viņš kļuva redzīgs. Izlasam Bībeli, tā rakstīts. Mateja evaņģēlijas 9:29. Un viņam namā ieejot Jēzum, aklietam piegāja klāt, un Jēzus tiem sacīja, vai jūs ticat, ka es to spēju darīt? Tie viņam atbild. Ticam, kungs. Tad tas aizskāra viņu acis un sacīja, lai jums notiek pēc jūsu ticības. Un viņu acis atvērās. Notiek viss pēc tavas ticības, aigā. Viss pēc tavas ticības. Jēzus nekur neteica, lai notiek pēc manas ticības. Viņš teica, lai notiek pēc tavas ticības. Iznāk tā, ka Dievs ir ierobežots savā darbībā. Viņš ir ierobežots ar tikai vienīgi caur mūsu domām un mūsu ticību. Viņš neko nedarīs apējot mūsu domas un mūsu ticību, mūsu dzīvē. Un es vēl pateikšu, ko es sapratu, ka Dievam vairāk ir darīšana ar mūsu domām, nodomiem, nekā ar mūsu ticību. Saproti? Ar mūsu domām, nodomiem viņam lielāka darīšana Dievam, nekā ar mūsu ticību. Aiga, ievērosim, kāpēc? Tāpēc, ka ticība ir doma rezultāts. Ticība jau rodās ar tavām domām. Nav tā, Aiga? Ko? Ticība. Man Anda, ir tā. Jā. Ticība rodās ar tavām domām. Mm-hmm. Ticība rodas pateicoties tam, ko tu domāji. Bez tavām domām nekas nenotiek, saproti? Kas tev tur galvā ir, tas tu esi. Tas tu esi. Ja tu esi miljonārs galvā, tad tu būsi miljonārs visu dzīvi savā prātā. Ja tu būsi nabaks savā prātā, tad visu dzīvi būsi nabaks savā prātā. Tieši tā. Amen. Nu jā, viss. Kā tu domāsi, tā tu dzīvosi. Tā tu dzīvosi. Un doma ir visa pamats. To es varu... Kas saka pateikt, jo dēls pirmā klasītē, mans tas vecākais, ka mācījās, viņš teica, ka viņš izaugs liels, ēdīšot restorānos, viņam sieva būs topmodele un viņš ļoti bagāti būs. Un tāds viņš tagad ir. Es jau daudz šitās piemērs biju. Es pat zinu vienu spēlu, es būtu tāds vienu bērnu, ja? Jā. Viņš savai mammai teica, mamma, es būšu NBA čempions basketbolā. Viņš maziņš puisis, šitās nedēļas. Jā, jā, jā. Viņš pagājuši, kad kļūp NBA čempions. Jā, amen. Tieši tā. Viņš to maziņš pateica. Viņš jau putu, viņš maziņš varēja zināt, kas būs pēc 35 gadiem. Pirmā klasē viņš man to visu savu dzīvi. Viņš to pateica. Mamma visu izstāstīja. Mamma, kad viņš saņēma to NBA čempionu, piekāja klāt un sāk raudāt apķiet. Viņa pateica, ko viņš stāstīja. Jā. Viņa pa mikrofonu visai zālē pateica, kāds viņa sapnis bija. Jā, tieši tā. Tā tas piepildās. Viss piepildās. Ko mēs sapņojam, ko mēs domājam, viss piepildās. Ja tu ej uz to sapņu, ja tu virzies, ja tu kopā ar Dievu to dari. Jā, amen. Dievs dod mums dzīvē tos vēlamos rezultātus, izejot cauri mūsu domām, un rada tos apstākļus, par ko mēs sapņojam. Jā. Dievs rada tos apstākļus, par ko mēs sapņojam. Izejot cauri mūsu domām. Dievs dod to mūsu dzīvē, par ko mēs sapņojam. Piemēram, es domāju par cilvēku. Ja? Nu, kad es jau te pirmī teicu, es redzu to cilvēku, pareizi iztēlē. Es, piemēram, domāju par savu mammu. Es viņu redzu savu mammu. Es redzu tagad, es viņu par viņu domāju, es redzu.
ar garīgām acīm es viņu redzu. Nu, ne jau fiziskā veidā, ka viņi to sēdē, bet es redzu. Tā, es tagad domāju par savu sunīti, es redzu. Jā. To sunīti. Es redzu. Ir tā, piemēram, kad cilvēks, ko redz, nu, un viņš sāk par to sapņot, viņam tas vēl nav, ja? Bet viņš to sāk sapņot, un viņam tas rodas, materializējās tas. Daudzkārt, daudzkārt. Bet pie to arī ir jāstrādā, pie to jāstrādā. Jo bieži vien nerodas tas, pa ko tu vēlies, jo ir daži iemesli, kāpēc tas tā nav, bet lielākoties tā ir. Man ir tā bijis, kad es domāju par kādu cilvēku, ja domāju, tā sapņot, domāju, braucu. Tramvajā domāju par cilvēku, ko es nav redzējis daudz, daudz gadus. Un pēkšņi skatos, tas cilvēks iet. Es domāju, nebija viņu redzējis, nezinu, kur es tikko viņu pa viņu padomā, es nezināju, par kā man pa viņu bet atdomā. Un viņš tieši iet pa trotuāru. Es kā pārā paspiežēju roku, mēs sacēcināmies. Un man tā bijis vairākas reizes tā. Vēl ir... Kā mēs varam izmainīt šos dzīves apstākļus? Piemēram, vīrs ir sievietei dzērājis, piemēram. Laulības pārkāpēs, nu tāds netiklis vīrietis, piemēram. Un mēs ejam ceturtā dimensijā. Mēs ejam ceturtā dimensijā caur attēliem. Pareizi, caur attēliem, ko mēs redzam. Un mēs savās domās, savās lūkšanās iztēlojamies. Iztēlojamies, ka vīrs atnāk mājās skaidrā, ka viņš atnāk puķiem, tev dāvinam puķis, tu to, tas vēl tā nav, bet tu to iztēlojies, tu sapņu, un tu redzi par to krāsu, kādas puķis viņš tev dod, un viņš saka, mana mīļā, piemēram, un tu redzi visas tās detaļas, un viņš piezem pie durvīm un attais durvis, un tur, viņš tev tur dāvā puķis, un ko vēl viņš varētu darīt, un viņš tev saka, vakar aiziesim uz veikalu, aiziesim uz kīno, pēc tev aiziesim uz veikalu. Viņš neko to, nekad to nav darījis, nezinu, cik gadus. Tu to redzi, tu par to sapņo, tu par to domā. Un, ziniet, ja tu pie tā sapņa turēsies un paliks, viss tā arī notiks, saproti? Kā tu domāji, kā tu sapņoji. Jo svētais gars kopā ar tevi radīs tos visu situāciju. Caur taviem attēliem. Tik Bet viņš neko neredīs, ja tas nebūs saistīts ar tavu galvu, saproti? Tam jābūt tavā galvā. Tev pat jāredz tā ziedkrāsa, kā tu. Skaidru attēli jāredz, kāds viņš izskatīsies, kāds viņš atnāk, kāds viņš būs. Tev tas viss jāredz, tas viss tev jāiztēlojās. Tev jāredz tāds viņš. Kad tu jūs aiziet uz kīnu, aiziesiet, ka viņš tev aizvedīs uz veikalu, tur viss, ko tev pirks. Kaut viņš tur gadiem varbūt nebūs pirms tev pirks. Pēkšņi tu to viss redz un turies pie to un sapņo par to. Un tu redzēsi, viņš to izdarīs, saproti, viņš to izdarīs. Tāpēc, ka tu pats radi šos apstākļus. Tas viss ir reāli. Īstenībā mēs varam ļoti daudz. Mēs varam ļoti daudz. Caur mums var notikt nereālas lietas, saproti? Un jo lielāk brīnum notiks, jo vairāk skaidrāk mēs zināsim, ka nevis paši mēs to izdarīšu, bet Dievs to būs izdarījis. Nav tā, ka tu redzi lielāks, jo lielāks brīnums tu redzi, jo tu saproti, ka ne taviem spēkiem tas izdarīts, bet Dievs to ir paveicis. Ir svarīgi arī, tāpēc sapņot par lieliem brīnumiem, ja tad tu ritīgi zinās, ka tev ir Dievs izdarījis. Jā, ka lieli. Jā, liels brīnums. Ka tur tāds vienkārši lietiņas, tad tur visāds. Bet jāredz tā skaidri vīzi. Jāredz tā vīzi. Ja? Tā sapratne no iekšpus tev maina. Maina. Jāieņem tā aktīvā pozīcija. Grāmatā mēs to visu nevaram izlasīt pareizi. Bet tas ir pašam jāpiedzīvo. Zin, ko es tad runā, arī nav tik vienkārši to pieņemt, bet tas pašam cilvēkam jāpiedzīvo. Un kad viņš to piedzīvos, tad viņam arī radīsies tā ticība un to, ko viņš būs piedzīvojis, tas arī viņa dzīvē viss notiks un viņam būs atkal turpinājums tā visam, jo viņš zinās, ka tas darbojas. Mēs zinām, ka lūkšana pamatā ir divi veidi, divi veidi. Un tie divi veidi saietas kopā, es tā noskaidroju. Un izpētīju un sapratu, ka lūkšanas pamatā ir divi veidi. Un tie saiet vienā veidā.
Pirmkārt, kad tu lūdzi, tu redzi tēlu, tu redzi attēlu, to gaidāmo notikumu. Tu redzi, nu, tēlu, kā tu iztēlojies to gaidāmo notikumu, un tu lūdzies mēlēs. Pēc tam otrais veids ir saruna ar svēto garu, komunikācija ar svēto garu. Un abas šīs lūkšanas, var teikt, ir apvienojies. Bet ja tu lūdzies reliģiozi, tad bieži vien ir tā, ka cilvēks gadiem iet uz baznīcu, un to viņi parunāja, un viņam nekas nav noticis. Viņš ir paņēmis kaut kādu lūkšanas grāmatu, lūkšanu, un to lasīs, un pagājuši jau 10 gadi, un kā nav neviena atbilde, tad tā nav. Un cilvēks nesaprot, kāpēc. Dievs to nedzird. Man tā arī bija. Es paņēmu grāmatu vienu, mēs ir aikstā. Un veselu gadu lasījām. Man aiga, lasījām tos absolūtus, lasījām tā kā pāters. Pat nedomājam, ko mēs tur lasi no galvas ar iemācījāmies. Un neviena lūkšana nebija atbildēta. Man aiga, nekas. Un beigās jau mums nebija vairs interesi lasīt, apnika jau lasīt. Nu, cik tad var? Es tagad aiga atgādinu, tu vēl lasīsim, tad nē, var. Nu, tā ir reliģiozi, vienkārši reliģiozi. Vienkārši reliģiozi tā ir. Reliģiozi, jā. Man tāda bija, tāpēc es zini. Un daudz kristieši tāpēc arī iekšē vīlušies, ka nav atbildes. Viņi lūdz, reliģiozi lūdz, lasa kaut kādas grāmatas, lasa tas, un nav atbildes. Viņi neredz atbildi. Viņiem nav interesanti vairs lūgties, viņi pārstāja lūgties. Kāpēc daudz cilvēku pārstāja lūgties? Tāpēc, ka nav atbildes, un viņi... Kad citu ilgi lūksies, ja tev nebūs atbildi, pareizi? Atbildi nav. Un beigās jau zūda interesi. Bet, ja tu zināsi, ka tā lūkšana 100% atnesīs atbildi, tev būs interesi lūkties, pareizi? Zini, ka tu lūksies, ka 100% tā lūkšana būs atbildēta. Tu zini, ka to, ko tu teiksi, tas tā būs. Un tu, ja tu sapratīsi, ka tā lūkšana dzird Dievs, tev jādomā un jāsaprot, ka tava lūkšana dzird Dievs. Ka tu jāapzinās, ka svētais gars dzird, ko tu ar viņu runā. Tas ir jāapzinās, tas ir jāpieņem, jāsaprot. Un, kad tu iet 4. Dimensijā, tu saproti, ka tas tev notiks. Un tas ietekmē mūsu dzīvi, saproti, tāda lūkšana ietekmē visu tavu dzīvi. Un, ja tu zini, ka tas ietekmēs tavu dzīvi, tu arī lūksies katru dienu, pareizi? Tu nelūksies tad, kad tu zini, ka... Nav nekādas atbildes. Vienreiz nav atbildi, otrreiz nav. Te jau vairs nav interesanti pat lūgties. Un parunāt tiem cilvēkiem, vai tu lūdzi, ja nē, nelūdzi. Pazudus jau vēlēšanās lūgties, jo viņi lūdzas un 10 gadu nav nekādas atbildes, nav nekāda brīnuma, nekas nenotiek. Viņi iet uz baznīcas, nekas viņiem nenotiek dzīvē. Un brīnās, ka viņi vairs nelūdz Dievu. Viņiem nav interesants. Ja, bet interesanti būs lūgties tad, kad tev būs atbildes, pareizi, 100%, kad tu zini, ka tev ir atbildi. Un tas process ir galvā, tas viss ir galvā, tavā galvā. Radīšanas process ir mūsu galvā. Viss ir mūsu galvā. Tāpēc saka, ka viss ir galvā. Jā, viss ir galvā. Kad tu, tāpēc es saku, ka tu slavē Dievu. Domā, ko tu tur slavē, ko tu tur dzied, kādi vārdi teic. Es man domā līdz, ka tu lūdzu Dievu, domā, ko tu saki. Lasi Bībeli, tu domā, ko tu tur izlasi. Labāk mazāk izlasi, ko tu ir pāris teikumus izlasi, bet domā par tiem. Nevis, tu var nolasīt visu Bībeli, izlasīt pusu neko, nekāda jēga. Nekāda jēga. Var noskatīt visu apsolības, visu grāmatas pārlasīt. Ja tu nedomās līdz, nekāda jēga. Tāpēc mums ir galva, lai mēs domātu. Un tas atradzījās mūsu apstākļus. Tas ir nopietni. Un ko es ļoti sapratu, kas mani arī atrenē. Ka tu esi 4. Dimensijā, ka tu esi tenī garīgajā atmosfērā, ka tu esi tenīs garīgajos pārdzīvojumos, ka tu redzi to satāls, ka tu par to sapņu, tad nekad nedrīkst, piemēram, slikti runāt par savu sievu. Proti, slikti runāt par viņu nedrīkst. Tāpēc, ka tu iet 4. Dimensijā, ka tu redzi, ka tā tava sieva viss ir labi, ka tu redzi, ka tava sieva mainās, ka viņi ir plaukstuši, ka veselība uzlabojas, ka tu to visi redzi, un, kad tu redzi, ka tavs sievis augstākā līmenī, tu jau to 4. Dimensijā redzi un par to sapņo domu, un pēkšņi tu sāk slikt pa viņu runāt, viss, pavēlēt tavs viss.
Tu aizēji pie kādām sāc sikt kaut ko stāstīt, vai viņi... Tur tas ir lielākais stāsts. Lielākā kļūda. Kļūda. Neseņem cilvēku atbildes lūkšanu. Viss jau bija labi, viņš jau sāka visu tur veidot, sāka visā tūlīt matrazītas. Pietiek, aizgāja vienam, sāka kaut ko slits, teikt par savu sievu, viss pazūda, viss. Tas man arī iemācās, nedrīkst runāt nekad slikti. Ne par saviem bērniem slikti, ne par savu ģimeni slikti, ne jau tikai par sievu, arī par citiem. Par mātiņu nedrīkst slikti runāt, ne par Kristu, nu piemēram. Jā. Nedrīkst, tikko tu runā slikti, viss, par ko tu tur sapļos, par ko tu domās, lai viņam kaut kas mainītos. Viss pazaudēs. Viņš... Tu svešam cilvēkam. Jā, svešam, ja tu sevišķi. Nu, savā starpā jau tur vēl parunāt, ar savu sieviņu jau tur parunāt, ar savu bērnu. Bet svešam nevajag stāstīt neko. Jo tu, to, pirmkārt, to pašu cilvēku iznīcināt. Viņš būs kaut ko pats dzirdējis slikti, ka tu pa viņu runā, viņš pats arī to pieņems. Un, nu, tas arī, viņam arī svarīgi, ko tu pa viņu runā. Viņam, arī viņam tas ceļ, pareizi. Jā. Viņam arī svarīgi, ko tu saki. Citiem pa viņu, ja tu saki labi. A, ja viņš kaut ko nekrietni rīkojās. Nu jā, protams, nu jā, tur jāpasaka, pamāc un tas tā, jā. Bet... Tad jāpiecieš un jāsaka viss labais, kaut būs viņš nekrietni. Būs labi un tā, jāmēģina pamācīt. Nu, tur varbūt bišķi sarāt vai tā, bet citiem, galvenais citiem ne pa viņu nerunāt. Slikti nerunāt. Jā, tas nevajag, tas sabojās visu. To, ja tu gribēsi viņam labu dzīvē izdarīt, tu gribēsi, lai viņš vairs nelieto alkoholu, piemēram, un ja tu pateiksi citiem, lai man viņš tur tāds un tāds un tāds, un nekas tev nesanāk. No tava lūkšana var iemest papīru grozā, pa vēl būs lūdzes. Mm. Viss sabojās. Piemēram, tu tādi pa viņu teiks, tu domas sapņos lūksa, Mārtiņš tur vairs nelieto alkoholu un tā un tā. Pēc tam atnāks uz grupiņu kaut kā cilvēku, tu teici, Mārtiņš mans tāds, Mārtiņš man tas slikts, un viss tu saboja. Tikko tu par viņu domāji labi, tur cedis, ka viņš būs izmainīts. Viss sabojās. Tā nekas nenotiks. Un viss, tā, viss sabojās, viss tā ceturtā dimensija visiem taviem. Tas pats par sievu. Tu mana sieva tik brīnišķīgi, viņa ir pat labākais, viņas tā mīl. Viss. No citiem tu stāstīsi, vai mans sieva galīgā. Tu, kad tās dos, kad tu tikko lūdzi un sapņē, ka tev sieva ir vislabāka. Nu, viss. Tāpēc es arī novēroju, ka daudz mācītāji, daudz sludināti, viņi nekad slikti neko nesaka par savu sievu. Kad vienmēr tikai labu es tā novēroju. Jā. Mīl un viss, viņi tik saka labu. Tāpēc, ka viņi zina. Kas notiksies, jā. Un ja tu iet 4. Dimensijā un viss tu pareizi tā rīkosies un darīsi, kā mēs tāds domājam un pārdomājam, tad es sapratu, ka 100% notiks viss tas, ko tu redzi. Viss tas, ko tu redzi, notiks. A kā pieņem to? Un nerunā nekad, galvenais nerunā nekad slikti par to cilvēkiem, kam tu gribi palīdzēt, kam tu gribi kaut ko labi izdarīt, nerunā par viņiem slikti nekad. A ko darīt, piemēram? Obligāti piedod arī. Piedot, ja. Tas jau jā, bet ja tu zvani un runā, un viņš pēc tam uz tevis visu nekrietni runā un bezkaunīgi runā, un kā pieņemt to? Neskaties ne uz ko, ja tu esi 4. Dimensija. Un pieņemt un paciest tos nekrietnos vārdus. Varbūt vienkārši nerunā ar viņu, tad varbūt tas izslēdz ārā. Ja tu gribi izmainīties, lai viņa dzīve izmainās, tad labāk novērsies no viņa, ignorē viņu, nerunā neko, nekā kaut ko. Jo, kad tu runās slikti, nekas tev nenotiks tas, ko tu esi sapņojis un kas tev, par ko tu esi domājis. Ja arī, kad tu lūdz, paliek vēl sliktāk tam cilvēkam arī. Nevajag uztraukties uzreiz. Nevajag uzreiz uztraukties. Varbūt sākumā paliks sliktāk vēl pat. Tu lūgsi, lai viņš tikt atbrīvots no augļa. Varbūt viņš to vairāk sāk dzēt, neuztraucies, bet tur neuztraucies. Jo man jau tā arī bija, ka es biju narkomāns. Es vēl vairāk lietoju narkotikas. Man mamma tur lūdzu pa mani. Es vēl vairāk lietoju. Jā. A viņa turpināja lūgt. Un neskatījās. Neskatījās uz apstākļiem, neskatījās uz situāciju. Turpināja. Jo, jā. Es vēlāk pateikšu, kāpēc tas tā ir. Mm-hmm. Kāpēc jāturpina. Kāpēc jā. Jo, ja mēs slikti sāksim runāt, ja, iet 4. Dimensijā slikti sāksim, kāds būs rezultāts? Šķiršanās būs. Tu sāki slikti runāt par savu sievu, nu, kas no tā būs? Vienkārši izšķirsies. Mm. Vēlns to tik grib. Vēlns jau to tik grib, tāpēc es teicu, ka esi aktīvā pozīcijā, nevis pasīvā. Un vēlns jau viss grib sabojāt, vēlns jau grib viss negatīvi. Viņš jau redz, ka labas attiecības. Jā, viņš jau grib viss sabojāt. Viņš... Tāpēc Dievs jau ir ielicis
mani šeit ielicis Dievu cilvēkus, lai mēs celtu cilvēkus, iedvesmot, lai mēs palīdzētu cilvēkiem. Kāds mūsu uzdevums? Nevis, lai cilvēkus sodītu, nevis, lai viņus nokautu, lai viņiem kaut ko sabojātu. Mūsu uzdevums ir celt, iedvesmot cilvēkus, lai cilvēks saņemās. Jo cilvēkiem vajag palīdzību, saprot. Jēzus jau nāca šeit uz zemes, nevis, lai mūs tiesātu sodīt, bet lai mūs izglābt. Viņa uzdevums bija cilvēkus izglābt, nevis, lai mums tagad izdarītu kaut ko sliktu dzīvē. Dievs jau grib visu laiku palīdzēt. Mums jāatceras, ka Dievs grib palīdzēt, a vēlns visus grib sabojāt. Vēlns grib nokaut, nomaitāt, samelot, iznīcināt. A Dievs visu laiku mums grib palīdzēt. Mums tas jāsaproti. Un mums Dievu cilvēkiem arī jāceņš cilvēkiem palīdzēt. Iedrošināt, celt, stiprināt, nevis sodīt, sodīt. Ko tad to sodīšana palīdzēs tam cilvēkam? Viņš vienkārši pagriezīs muguru un aizies prom. Un kļūs pa bomzo beigās. Jā. Jā, mums vajag palīdzēt. Es jau neesmu nekāds skrutais, tāds pats cilvēks, bet es vienkārši esmu jūsu kalps. Tad cilvēki, kas klausas kalps, es pat esmu viņu vergs. Es jau par viņiem gribu palīdzēt ar cilvēki. Dievs ir ielicis mani šeit, lai es palīdzētu. Katru Dievu cilvēku ielicis, lai viens otram palīdzētu. Un Dievs caur mums runā, caur cilvēku. Dievs jau pats uz nerunā. Ziniet, ka Dievs no debesīm pats nerunā. Viņš runā caur cilvēkiem. Jūs esat kā dzirdējis, ka Dievs no debesīm runā? Man liekas... Ja vienīgi pērkons. Nu jā, pērkons. Vienīgi stiprs pērkons, ka liek. Dievs runā caur cilvēkiem īstenībā. Caur cilvēku. Tāpēc mums ir svarīgi klausīties, nākt uz dievkalpam, klausīties, ko Dievu cilvēku runā. Jo vārds ir stiprs, vārds ir spēcīgs, pareizi. Ka mēs sakām to vārdu, tu to pieņem to vārdu, un tas maina tavu dzīvi. Pareizi. Tas vārds ir, ko es tad saku tos vārdus, viņi apsedz mūs, apklājas, stiprina mūs. Nobeigumā, ko es gribu pateikt, svētais gars, kā es teicu, darbojas, kā mēs runājam, caur mūsu domām, ja? Caur to materiālu, ko mēs redzam, pareizi, viņš darbojas un virzās. Un savu to materiālu viņš virzās un veido, rada. Un kad mēs zinām šos noslēpumus, arī mūsu lūkšanas mainās. Nav tā, kad mēs zinām, kad mūsu lūkšanas 100% būs atbildētas, tad arī viss mainās, pareizi. Tad mums arī ir interesi lūkt, pareizi. Tad ir interesi lūkt, ir vēlēšanās lūkt. Tāpēc, es domāju, svarīgi sadarboties ar svēto garu. Vajag koncentrēties. Redzēt tās vēlmes, tās domas, skaidrs attēls redzēt, koncentrēties. Skaidrs domas, lai ir skaidrs. Lai Dievam ir materiāls, caur kurienu viņš var darboties, virzīties. Dievs jau caur mūsu domām, caur mūsu attēliem rada. Kā viņš iesākumā radīja visu. Dievs ir radīja, pareizi. Viņš teica vārdu un viss ir radīja. Un tā arī tagad, kad mēs esam viņa. Pārstāvi šeit uz zemi, Dievu pārstāvi šeit uz zemi, ko viņš ir radījis. Un viņš ir radījis cilvēku pēc savu tēlu līdzības, un viņš dara un virzās ar mūsu domām, ar mūsu prātu, var teikt, ar mūsu domām. Viņš rada visu, caur tiem attēliem. Kad mēs domājam, mēs redzam attēlus, viņš caur tiem rada. Un notiek visneiedomājumākās lietas, pareizi? Viņš ir radītājs, tiešām radītājs. Bet nav viss atkarīgs no Dieva, bet ir atkarīgs no tevis paša. Daudz, kas ir atkarīgs no mums paša. Mēs tikai viss gribam, ka Dievs darīs mūsu dzīvē. Bet ja tu nezināsi šos principus, Dievs neko nedarīs, saprot. No tevis paša, no mums paša viss ir atkarīgs. Tāpēc mūsu domas, lai ir skaidrs, saprot, mūsu skaidrs nav izplūduši, nav neskaidrs. Dievam ir svarīgs, lai mūsu domas ir skaidrs, konkrētas, pārliecinošas, nešaubīgas. Ticība, lai tas ir viss ticība, lai viņš ir konkrētis. Un es domāju, tad arī Dievs atbildēs uz tām. Mūsu vēlmēm, uz mūsu domām, uz mūsu tām lietām, ko mēs vēlamies no Dieva prasīt, viņš atbildēs. Vēl ko es pārdomāju un sapratu vēl vienu lietu. Kad mēs lūdzamies, mums jāiemācās sagaidīt atbildi. Jāiemācās sagaidīt. Un tas ir ļoti svarīga lieta, ja iemācās sagaidīt atbildi. Tas ir ļoti svarīgi. Kā jūs domājat, ir svarīgi? Bet tā atbilde var nenākt momentāli. Nenākt momentāli. Mana mamma par mani lūdzu 15 gadus, un viņa sagaidīja atbildi. Tā. Mēdz gadīties,
ka cilvēks padodas īsi pirms atbilde atnāk. Zini, kā var būt? Varbūt šodien būt atbilde. A, tu padevies. Tu padevies. Ē, nebija. Jā. Nenotika tas, ko es lūdzu. Man bieži vien ir tā par tiem cilvēkiem neglātiem, par ko es lūdzu. Nu, par paziņām. Es lūdzu par viņu. Nav atbildi, nav, nenāk viņš pie Dieva, nenāk. Ē! Jā. Nelūdzu vairs par to, lūdzu par citu. Viņš laikam nav paredzēts Dievam. A, varbūt šodien tu būtu turpinājis lūdzu, varbūt viņš rītdien būtu baznīcā. A, tu pameti savu. Nesagaidi atbildi. Mums jāiemācās sagaidīt atbildi. Ja mēs lūdzam, tad lūk tik ilgi, kamēr mēs sagaidām atbildi, es saprotu. Un tā ir māca. Un tur mums jātrenējās. Kā jūs domājat? Jā. Tā ir tāda lieta, kas mums ir jātrenē. Kas mums ir jāpieņem un jādara. Mēs domājam, ka Dievs nav vēlējies atbildēt. Viņš jau gribēja atbildēt, bet tu jau padevies. Tu padevies. Viņš jau gribēja. Tas pats vājīgs veselība. Tu lūdzu nenotiknes. Un padodies, un viss, un viņa nepieceļās. Ja viņa, tu būtu vēl turprāts šodien, un viņa piecēlusies. Ah, jā. Tas ir daudz lietas, ne jau, tas ir daudz lietas dzīvē. Kad tu tāpēc, nesagaidi. Jā, svarīgi ir iemācīties sagaidīt atbildi. Lūgt, kamēr saņem atbildi. Lūgt, kamēr saņem atbildi. Bet svarīgi arī sadarboties ar Svēto Garu. Un saprast, ka viņš virzās ar mūsu domām, ar mūsu pārdomām, ar mūsu prātu, censis domāt radoši, pozitīvi, lai viņam būtu kanāls, ar kuriem viņš varētu darboties. Mēģināt tās negatīvās domas no savu prātu likvidēt, censties likvidēt un saprast, ka tās nav no Dieva. Es domāju, pareizi censties, saprast, ka Dievs ir labs, ka Dievs grib katram cilvēkam palīdzēt, ka Dievs ir pozitīvs. Un apmainīt, censties tās negatīvās attēlus, tās negatīvās domas ar pozitīvām. A kā censties cīnīties? Cīnīties, lasīt Bībeli, lasīt tos apsolības, lai domāt, pārdomāt. Ja tu visu labu vēli cilvēkam, bet viņš visu ļaunu tev runā pretī. Kā to cīnīties, to ļaunumu kā nepieņem? Kā es daru? Ja man kaut ko sliktu saka negatīvi, es ignorēju to cilvēku. Vienkārši pārstājā viņu komunicēt. Pārstājā viņu sazināties. Pēc kāda laika vēl sazinos, es varbūt es turpinu lūgt. Es turpinu lūgt. Nu, kādu laiku turpinu sazināties. Nu, es redzu, ka viņš neliekas mieru. Es tā daru. Bet turpinu lūgt par viņu. Pēc laika kā atkal kaut ko, varbūt viņu kaut ko mēģina pakontaktēties. Bet ja viņš atkal... Nav nekas mainījies, nu atkal turpinu lūgt, un, ja tas man cilvēks ir ļoti svarīgs. Ja nav svarīgs, ļoti man, bet cilvēki jau visiem jau būtu visiem svarīgiem, bet ja nav ļoti svarīgs, nu tad, nu vienkārši, nu, pamet ar viņu tos attiecības, nu, piedod viņam visu, jā, bet, nu, pamet ar viņu tos sakars, vienkārši. Un, ja viņš gribā nākt atkal pie tevi un draudzēties, nu, viss kārtībā, pieņem viņu, bet, nu, tas jau arī viņa lēmums, ja viņš negrib mainīties, tu jau vārdu nevar uzspiest viņam, zini? Ar vārdu jau nevar, mēs varam lūgt. Tikai Dievs var izmainīt. Dievs var izmainīt. Jā, tu pareiz teici. Un tu var vienīgi lūgšanā. Ar lūgšanā. A, tu pats jau nevar izmainīt. Mēs jau paši nevien cilvēku uz draudz nevar atvest. Nekur mēs. Tikai Dievs var atvest. Ar mūsu lūgšanām, ar mūsu attiecībām, ar mūsu draudzēšanās. Caur... To visu Dievs darbojas. Tas bija tas, ko es gribēju šodien pateikt. Noderēja kaut kas? Noderēja. Ka mēs zinām šo noslēpumu, tad mūsu lūkšanas mainās.